Jā, Latvijas pievilcība veido mijiedarbību, arī starp tradicionālo un mūsdienīgo. Nu, par to mums savā performancē pastāstīs, kā jau minēja dziedātāja Elza Rozentāle, kopā ar etnodžēza grupu Bur Mani. Šajā grupā un šobrīd uz skatuves apvienojušies profesionāli mūziķi un, protams, arī draugi Elza Rozentāle, Kaspars Kurdeko, Toms Poišs un Kaspars Vizulis. Mūziķi veido latviešu tautas dziesmu mūsdienīgus aranžējumus, kā arī rada oriģināla kompozīcijas ar latviešu tautas dziesmu vārdiem, saglabājot mūsu tautas dziesmām raksturīgo enerģiju. Mēs esam daudz runājuši, laiks mūzikai runāt. Klausāmies Elzu! Jā, festivāli Novus visi dalībnieki šobrīd nācēja tuvāk šeit pie lielās magnetika Latvijas skatuves. Jo, Elza Rozentāle ar grupu. Paldies! Dien. Ar aplausiem sagaidām! Svarīgi ir... ka es neesmu atsevišķis, esmu arī grupā Bur Mani. Un prieks, ka aizgāju lietas projām. Lai skan. Tur
skauji, kur man mūri, skauž man skauji. Apkārt manu augumi, Dieviņa taisa dzelžu sētu, Dieviņa taisa dzelžu sētu. Apkārt manu augumi, paldies. Nākamā dziesma, ko labprāt jums nospēlēsim, saucās Īdena Izena, jeb vienam tēvam. Tā ir lībiešu valoda. Un šo dziesmu jūs varat dzirdēt ierakstītu etno mūzikas izlasē sviests un sadarbībā ar DJ Monstu. Šodien iztiksim bez viņa, es mēģināšu. Darīt, ko varēt. Īdana izana, īdaksa vajaga, neumat īdaksa vadavē. Īdana izana, thank you.
mat i da sama da veja. Qual bugara Jā. Iepazīstināšu. Kaspars Vizuls. Nākošās dziesmas autors. Atvedām šūpuļu dziesmiņu. Yeah.
Paldies jums, grupa Burmani. Paldies jums. Lai foršs vakars!